Re! Viss ēters ir te! Kopš 15. novembrī valstī stājās spēkā prasība vakcinēties pret COVID-19, lai varētu strādāt izglītības nozarē, darbu skolās pametuši vairāk nekā 600 pedagogi, tā liecina pašvaldība aplēses. Un šis skaitlis atspoguļo situāciju tikai skolās, neskaitot bērnu dārzus. Izglītības un zinātnes ministrijā atzīst, skolas pašlaik spiestas dalīties ar saviem mācību spēkiem un pārplānot mācību procesu. Stāsta Vitāna Strate. Par skolotāju trūkumu runāts gadiem ilgi un pandēmija šo problēmu vēl sāsinājusi. Latvijas pašvaldības savienības aplēses liecina, ka kopš novembra vidus darbu skolās pametuši vēl vairāk nekā 600 pedagogu. Pārsvarā tāpēc, ka nav Covid sertifikāta. Visvairāk Rīgā un citās lielajās pilsētās. Pedagogu trūkumu ietekmēja arī šī obligātā vakcinācijas prasība. Un bija pedagogi, kuri izvēlējās tātad darba attiecības neturpināt. Tās nav tikai vakcinācijas iemesls, kāpēc aizgāja no izglītības iestādēm pedagogi šobrīd. Tam ir trīs iemesli. Kas mums bija jāizdara? Otrais kungs šī stundā, kas mums bija jāizdara? Tā esot arī lielā slodze attālinātais mācību process un kompetenšu saturu ieviešana. Skolas pašlaik maina veidu, kā nodrošināt mācību procesu. Piemēram, cita citai aizdod savus vakcinētos pedagogus. Ir skolas, kur skolēniem netiek nodrošināts mācības visos priekšmetos. Protams, ka varam secināt, ka liela daļa, no šis te varbūt tās nepieciešamība pēc certifikāta bija tāds kā pēdējais raunds šinī te darba vidē, jo nu, varbūt tās tiešām šobrīd pedagogiem tas šī dzīve nav viegla un darba dzīve, jo ir gan jāveic šī te apmācība skolēniem, gan arī vēl dažādi papildus pienākumi saistībā ar Covid testēšanu un šīm te lietām. Izglītības un zinātnes ministrijai pagaidām ātra risinājuma nav. Tā aicina pašvaldībām palīdzēt skolu direktoriem, piemēram, uz laiku piesaistot augstskolu mācību spēkus vai citādi skolām sadarbojoties. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.